Un šeit viss sākās. Ladegas pagasts ir viens no dienvidu spēļu dibinātāju pagastiem, jo šeit Ladegas pagasts padoms vadītājs, priekšsēdētājs Raimonds Švīpiņš, kā liels sporta draugs un atbalstītājs, izdomāja, ka cilvēkiem nevajag spēlēt tikai teātri vai dziedāt, bet vajag arī sestdienās aktīvi sportot. Novēlu jaunu sporta veidu atdomāt un lai vēl 20 un vēl 20. Dienvidu spēlēm novēlu izturību un lai vismaz vēl 20 gadus turpinās šī tradīcija. Jā, lai vienmēr kādi gadi notiek vismaz, lai neatstājās. Lai nepazūtā, cilvēkiem nepazūtu interesi uz dienvidiem, lai viņi varētu turpināties vēl un vēl. Es novēlu to, lai ir, kas piedalās, lai ir jaunā paudze. Es novēlētu, lai tie mazie pagasti cīnītos pretī lielajiem pagastiem. Jā, turpināt un vismaz ik pārgadu kaut ko jaunu klāt pielikt, lai mudinātu cilvēks vairāk piedalīties un nu, nepārtraukt to dalību. Saules mūža dienas spēlē. Lai vismaz vēl 20 gadi, jo sports ir dzīve, sportam ir jābūt sirdī. Katru gadu vismaz 20 sporta veidi un vēl 20 gadus. Godīgi spēli! Novēlēt, lai katrā sporta veidā, kas ir, piedalītos pilnīgi visu pagasti. Neviens neizkrist. Novēlu visiem dienvidos veiksmi, izturību, azārtu un vienmēr tiekties saviem mērķiem. Strikstaļot!